Re, viss ēters ir te! Rīgas Tehniskās universitātes zinātnes un inovācijas centrā simtiem studenti attīsta idejas un rada prototipus produktiem, kas iespējams nākotnē risinās visdažādākās problēmas. Studentu inovāciju grantu programmā mums ir vesels 8 programmas, un tas nozīmē, ka katru semestri mums top īstenībā gandrīz 100 jauni produktu prototipi, vai vismaz to ideju konceptualizācijas. Idejas ir ļoti daudzveidības, no zogu kapēm, piem hokejistiem, līdz pat droniem jauniem, un arī līdz, piemēram, dažādām ķīmiskām lietām, par kurām es pat nevar izstāstīt, ko studenti taisa, tad tāda ideja daudzveidība ļoti dažāda, no smaržīgiem džemperīšiem līdz sarežģītām motoru lietām. Viena no iespējām, kā studenti var attīstīt savas idejas, ir piedalīties produktu attīstības programmā. Komandām tiek palīdzēt dažādos veidos. Pirmkārt, jau pats svarīgākais, ka izveidots ir lekciju kursu, kur pakāpeniski apmeklējot lekcijas, prototips attīstās. Papildus komandām ir iespēja izmantot grantu, tad, lai būtu iespēja iegādāties materiālus, papildus pakalpojumus, lai vispār varētu īstenot to prototipu būtību. Un arī komandām ir iespēja palūkāt īpašu mentoru, jo šī programma ir īpaši to, mēs pielāgojamies komandas vajadzībām. Un, piemēram, komandai mēs neliekam klāt mākslīgu mentoru, bet komanda saka, mēs tagad gribam, piemēram, mums bija gadījums, ka komanda prasīja labāko cilvēku, kas ir par kapakmeņiem Latvijā. Mēs meklējam, kurš Latvijā labākais par kapakmeņiem. Viens no studentiem, kas šobrīd strādā pie savas idejas realizēšanas, ir Dmitrijs. Viņam kopā ar saviem studiju biedriem radās ideja, kā cilvēki, kuri pārvietojas ar vecākām automašīnām, varētu braukt nedaudz vidē draudzīgākā līdz šim. Katram no mums ir mašīna. Bet mēs studentiem nevaram iegādāties, protams, tur jaunākās mašīnas, elektromašīnas, tāpēc mūsu mašīnām ir daudz problēmu ar izplūdes gāzes, bet mēs gribam kļūt višķiņ tā kā zaļāki. Komandā izdevies izstrādāt universālu automašīnas filtra prototipu, kas ir pavisam ērt un vienkārši uzstādams jebkuram vecākam spēkratam. Mēs visi zinām par ogļa dioksīdu un to negatīvu ietekmi uz apkārtējo vidi, bet atšķirībā no oglekļa monoksīda tas nav toksisks un tas neietekmē uz cilvēka veselību. Lai samazinātu oglekļa monoksīdu, mēs izdomājam šādu ierici automašīnas filtru. Viss, kas ir jādara, šāds filtrs jau uzsprauž automašīnas izspūtē galā. Darba temperatūra ir apmēram 100 grādu, tad notiek ķīmiskā reakcija un skābeklis savienojas ar oglekļa monoksīdu un rodas oglekļa dioksīds. Tādējādi pārvietošanās ar auto tiek padarīta nedaudz mazāk toksiska. Dmitrijs stāsta, ka pilnveidojot filtru, tas varētu samazināt oglekļa monoksīda apjomu par 10%. Pirmais prototips to spēj izdarīt par 5%. Studenta mērķis radīt tādu ikvienam viegli uzstādām filtru, kas būtu jāmaina reizi gadā un kurš būtu lēts un nopērkams jebkurā veikalā. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.